es tas esmu pats galprāt, jā. Pāris nedēļas atpakaļ iebraucā no Argentīnas, redziet, jā. Bijām tā noilgošies pēc tautiešiem, ka vairs nevarējām izturēt. Vai es negribētu iestāties jaunatnes pulciņā Lāpa? Ak tā, pēdējā izdevība iestāties šodien. Nu labi, labi, kad jūs sanākat kopā? Katru otro pirmdienas vakaru. Labi, es norakstīšu. Paldies par piezīšanu. Jā? Kā lūk, meždants? O, dišdants, o! Jā, ak jūs dejojat tautas dēļas, nu ziniet, es ļoti labprāt gribētu, bet es nepat kāju salās, jā, Argentīnā, jā, pakaļ boļiem. Un tieši, ak tas nekas. Nu labi, es mēģināšu atklībot citiem mēģinājumiem. Labi, paldies. Halo? Jā. Pronto, latviešu katoļu draudz, bet es esmu luterāns. Halo? Klausos? Latviešu kors Daina? Ak tā, ak jūs vēl, ziniet, es ļoti labprāt gribētu dziedāt, bet diemžēl ne mani balss, ne es dzirdu muziku. Ak, kas nekas? Jā, nu labi, nu kad jūs satiekaties? Mēģinājums ceturtdien, koncerts piekdien. Ziniet, es nezinu, kā man no to laika iznāks, es varbūt smēju, bet uz koncerts noteikti varēšu ierasties. Labi, labi, tā piekdien, uzredzēšanos. Hello? Jā? Toronto Latvijas scout grupiņa. Nu, ziniet, es nezinu, ak tā. Nu, kad jums ir sestdien, piekdien koncertā pie durim. Nu, es nu pat apsolījies, es piedalīšos un dziedāšu kopā viņiem. Ak, tas nekas. Puslaikā pie durim. Nu, labi, es mēģināšu kaut kā kaut ko izdarīt. Anāk! Jā? Toronto gultiņas?